Pieredzes ekonomika. Tas ir jēdziens, kas uzņēmējdarbībā visā pasaulē īpaši aktuāls kļuvis pēdējā desmitgadē. Tas nozīmē, ka uzņēmējiem arvien vairāk jādomā, kā apmierināt cilvēku vēlmi nevis iegādāties kvalitīvus produktus un pakalpojumus, bet gan piedzīvot skaistas mirkļus un izbaudīt jaunas emocijas. Jā, kā tas izdodas Latvijā, to jautāsim Latvijas investīciju un attīstības aģentūras direktoram Andrim Ozolam un futuristam Džeimsam Velmanam. Labrīt, good morning! Labrīt, good morning! Labrīt, good morning. Labrīt! Šodien Rīgā tātad sākas biznesa fórums. Atmiņas dzīvo ilgāk nekā lietas, tā tas saucas. Skaidrs, ka pasaulē uzņēmējdarbības vide arvien vairāk pielāgojas tam, teiksim, ko mēs saucam par to pieredzes ekonomiku. Bet kā tas īsti konkrēti šajā ziņā izpaužas Latvijā? Kā jūs to redzat? Pieredzes kā elementa klātbūtne lēmumu pieņemšanā jau vienmēr ir bijusi. Mēs patapinām pieredzi no citiem, atsaucamies uz labām referencēm, noticam tam, iegādājamies preces, bet James, piemēram, apgalvo, ka tagad notiek tāda kā sava veida pat revolūcija ar šo pieredzes dalīšanos, ar to, ka cilvēkiem ir piesātinājums lielai daļai ar priekšmetiem, ar lietām, ko viņi lieto, ar sadzīvi, un ka šī dalīšanās ar pieredzi ir kā fenomens ietekmējusi lēmumu pieņemšanu burtiski visur. Kur mēs ceļojam, kādās viesnīcās mēs paliekam, vai viesnīcu references apgalvo, ka mēs arī gūsim neaizmirstamus mirkļus. Un Latvijas uzņēmē, protams, arī tajā jau tagad piedalās, varbūt to tā īsti neapzinoties. Un kā precīzāk veikt savas darbības, gan lai gūtu klientus, lai pārliecinātu par savu pakalpojumu, pamatā jau tomēr pakalpojumu, gan kvalitāti, gan neaizmirstamību. Nu, un mēs kā Latvijas investīciju un attīstības aģentūra vienmēr esam centušies uzrunāt aktuālas un svarīgas, ne tikai interesantas, bet arī vērtīgas lietas. Tā iepriekšējais biznesa fórums bija par aprites ekonomiku, par lietu otro dzīvi vai tālāku izmantošanu, vai arī pareizu lietu gan ražošanu, gan plānošanu. Lai nu, gan pasauli būtu labāka, gan biznesa veiksmīgāks. Bet mūsējie tad jau strādā šajā jomā. Ir kaut kādi konkrēti piemēri, kur skaidri var redzēt, ka apzinās uzņēmēji jau šo. Tādi labākie no piemēriem. Es domāju, ka ir ļoti spilgti piemēri. Ir pat turisma biznesā, piemēram, tagad sauktais venture turismu, ja pieredzes turismas, piemēram, vienā jomā. Bet Latvija ne ar ko neatšķirās no citiem. Es domāju, ka varētu es uzreiz arī pajautāt Džeimsam. James, could you mention the exactly brilliant, bold examples of experience economy, for instance, in tourism? Because I'm asked here about my country, but I said we are not different than the world. What falls into your mind? I think all countries have that problem. I was in Italy earlier this year talking to them about the experience economy and this local guy said, well, look, you know, we've got our food, we've got our countryside. But the problem is everyone's got their food and their countryside. And the key thing is to get some kind of differentiation, something that is unique, something that's for Latvia, something that says, this is what we have that is different. Because when you think about the experience economy and you think about how people are changing, you have to give them social currency. You have to give them a story. Jā, nu tātad par šo te pieredzes ekonomiku, pieredzes biznesu runājot, jā, patiešām James Velmans ir ceļo pa visu pasauli un saka, arī visā pasaulē tas šobrīd ir ļoti aktuāls jautājums, pavisam nesen viņš bija Itālijā un tur Itālijas, piemēram, turismu pārstāvis saka, mums taču ir mūsu ēdiens un mums ir Pasta. Mums ir mūsu lauki, bet lauka nedēļas ir visā pasaulē. Un tāpēc aktuāls jautājums, kas tad ir tas unikālais, ko tieši piedāvāt cilvēkiem, un tas šobrīd ir lielākais izaicinājums. Jā, kā teica Ozolkungs angliski, arī tas notiek visā pasaulē. Bet es gribu Džeimsam pajautāt šobrīd par to. Viņš ir prognozējis gan to, ka šajā desmitgadē būs pašbraucošas mašīnas, gan 3D printeri, drukās apavs un vēl nesko. Un tas ir arī noticis. Un kas tad notiks nākamajā desmitgadē. Among your prognoses, we have seen self-driving cars and 3D printers revolution in this decade, and it has, which have proven to be true, and it has happened. What's next? How will the world change according to this experience economy? This is a fundamental change, I believe. It's a fundamental change in how people perceive themselves and what they want. And if you think about consumerism and materialism, when people didn't have anything, the idea of being able to go shopping and instead of having two pairs of shoes, have 10 pairs of shoes, was hugely exciting. So we thought that we would be happier and we would have more status
and a greater sense of identity if we bought a bigger, better car and more things. And what's happening now is because we have lots of pairs of shoes. We have a pair of shoes for Friday night. We have a pair of shoes to go to work in. We have a pair of shoes for playing football, playing rugby, going hiking. Now we're only two. I don't believe you. But I'd be very happy to come to your home and see your shoe collection. That would be fun. But I think there's a change. So now, instead of looking for more things, we're looking for experiences. And that could be going hiking. It could be doing something interesting like a Tough Mudder course. You told me there's a Tough Mudder race here. What's the Tough Mudder race? The tough guy. The, what's it called? The one, Stevitz. When you go on one of those running courses, but it's like an obstacle course and you have to get over... Stipros, great. Okay, excuse me, I will just translate. Yeah. So, tātad, Džens saka, šobrīd piedzīvojam ļoti fundamentālas pārmaiņas, jo iepriekš patērētāju sabiedrībā... Šī sabiedrība, nu tā teikt, augsta vilnis ir tajā brīdī, pēc tam, kad cilvēkiem nekā nebija, un tad pamazām ekonomika auga, labklājība auga, un, protams, ja tu vari nopirkt divas kurpju pāris, bet tikpat labi arī desmit kurpju pāris, cilvēki pirka desmit kurpju pāris. Bet piepildījumu neguva. Bet tādu, nu, uz brīdi guva, bet šobrīd, tad, kad visa kā jau ir daudz, jo tiešām pasaulē kopumā labklājība tomēr ir augusi, tas vairs nedod tādu gandarījumu kā līdz šim, un tāpēc tā vietā cilvēki šobrīd sāk meklēt pieredzi, vai tā būtu kāda iešana pārgājienos, vai stipros skrējiens, kā arī Džeims minēja. Bet tas, par ko sasmējās arī kolēģi un intervijas biedri, ka dārsts teica, viņam gan esot tikai divi kurpju pārmaiņas. Džeims teica, viņš labprāt ietu paskatīties, vai tiešām tā ir. Es vēlētos vēl piebilst, ka arī tā status apliecināšana agrāk bija caur mantu. Nu, jūs esat bagāts, turīgs, un tagad, kur kopumā ir diezgan liela, es negribu teikt izlīdzināšanās, jo, protams, joprojām ir gan liela nabadzība blakus lielai bagātībai, bet šis vidējais slānis pārtikušais un arī kopumā nevar noliekt. Arī Latvijā ir krietni nu, citādi labā nozīmē dzīves apstākļi. Bet tad jau tas patiesībā dod cerību, jo mēs no materiālismējam uz emocionālām lietām. Es pajautāšu Džeimsam, so actually it gives hope, because from material things we are moving towards something more emotional. It's a really good point. Something much more emotional, much more actually important to who we are. Because the problem with materialism is you believe that happiness exists outside of you. And you think you're going to find happiness. And one of the problems with materialism, look, just to be clear, it's fantastic because it's given us, we all live longer. It's really nice to have central heating and carpets and, you know, more two pairs of shoes, perhaps. Yeah. But actually, when you move into experiences, you get to do it. So all of a sudden, you shift your locus of well-being from outside of you to inside of you. Plus, there's a whole bunch of reasons why experience are better than material goods. And one is it gives us better conversation. And there's actually data that shows that when you talk about experiences like going hiking versus your pair of shoes, you are happier when you talk about it. And the person who's listening to you enjoys it more too. So if you shift your focus, instead of spending, I don't know, 30% of your income on buying more things, more clothes, and spend it on doing something, you have better conversation, people want to listen to you more, and the other aspect of that is you end up with better relationships, and relationships are the root to happiness. Nu jā, lūk, tātad Džeims uzsver, nu materiālisms pēc būtības jau nav nekas slikts, jo pateicoties tam mēs dzīvojam ilgāk, mums ir centrālā apkura, mums ir daudz dažādas ētības. Paklājas. Jā, paklājas, kas, protams, ir ļoti, ļoti patīkami, bet tas materiālisms viena no lielajām problēmām ir pārliecība, ka laime dzīvo kaut kur ārā. Bet patiesībā laime jau ir mūsos pašos iekšā, un šobrīd šī te pārmaiņas uz pieredzes ekonomiku, uz to, ka cilvēkiem arvien svarīgāk kļūst pieredze, emocijas un sajūtas ir tas, kas arī cilvēkiem ļauj sajusties daudz laimīgāk. Un tas arī dominēs nākamajās desmitgadēs. Acīm redzot, Ozolkungs, tad šodien būtisks fórums un gaidāms arī, ka arī vien vairāk Latvijas uzņēmēji teiksim, sekos šai taciņai droši vien nāksies. Un mēs arī savējos mūsu pašu pieredzes ekonomikas veiksmes stāsts, kā Rīgas maratons, Aigars Norts uzstāsies, tāpat būs vairāki lektori no ārzemēm, kur ar spilgtiem un precīziem piemēriem, vai escape rooms administrators piedalīsies, piemēram, skaidros, kā arī šajā biznesā gan tendence attīstās, gan kā notiek lēmumu pieņemšana un arī ieteikšana citiem. Un es savukārt arī uzskatu, ka ļoti svarīgi ir mācīties no citu cilvēku gan pieredzes, gan kļūdām.
Un tas, ko vēl pie šī statusa, pie dalīšanās ar pieredzi un pie revolucionārās lietas, ko Džeimss vakar man uzsvēra, ir, ka, piemēram, Instagram vai fenomens sociālajos tīklos, ka jūs varat palielīties nevis ar mantu, jo agrāk, ja jūs guvāt pieredzi, nu, kā jūs to visiem izstāstīsiet, kā jūs to varēsiet, kā izraisīsiet skaudību draugos un paziņās. Tagad tas ir kļuvis krietni vienkāršāk. Un tādējādi, protams, ir diezgan liels cilvēku skaits, naudas apjoms iesaistīts šajā visā. Un, nu, protams, ka Latvijas uzņēmējiem par to ir jāzina precīzāk, jājūt, kā var nopelnīt un jājūt arī, kā var savu uzņēmumu pareizi pasniegt un uzlabot. Pilnīgi noteikti. Pavisam, pavisam īsi. Investīcija ziņā nākamais gads kādu prognozēt? Nu, vai daudz naudas ienāks Latvijā? Jā. Es domāju, diezgan daudz darba vietu tieši pakalpojumu jomā, pakalpojumu centros. Arvien vairāk ir, ka nevis tendence vērojam, ka nevis ražošanas iekārtas liela apjomā šeit tiek uzstādītas. Un pēc tam atkal jāpērk ārzemēs un atkal šī paša nauda, it kā lielie miljoni, robots ražo robotu, pērkam nākamo iekārtu, iekārta amortizējās. Nē, arvien vairāk mēs tirgojam savu mācēšanu zāru, arvien vairāk Latvijā pieaug pakalpojumu īpatsvars, jo tagad virs 70% no mūsu Latvijas iekšzemes koprodukta sastāda nevis ražošana, bet tieši pakalpojumi. Mēs sakam paldies un veiksmīgi šodien. Daudz jaunu atziņu, teiksim tā. Thank you for coming. We wish you a wonderful this conference and all the event and a lot of good experiences and conclusions. Yeah. Paldies. Paldies.